valstī nav jāiejaucās pilnīgi privātās lietās, kas ir cilvēkam organismā, nav tiesība. Ja es runātu konkrēti par ošu un ziedošanu, tad, protams, ka tā ir sievietes pašas izvēle, un te man nav nekādu jautājumu šajā gadījumā. Mēs atbalstam šo priekšlikumu, tāpēc, ka lai aizsargātu sievietes. Veselības ministrs viņus iesniedza pēc ekspertu vienbalsīga lēmumu par šādu ierobežojumu nepieciešamību. Vai tiešām ginekologa asociācija rekomendēja vienkārši aizliegt nedzemdējušām sievietēm ziedot ulšūnas kā labāko risinājumu, kā sakārtot šīs problēmas? Jā, tas ir ministrijas, veselības ministrijas ministra priekšlikums, bet ar tādu priekšlikumu... Bet tas ir veselības ministra priekšlikums, nevis ginekologa asociācijas? Viņš ir ginekologa asociācijas radīts, un ministrs tur figurē tikai kā amatpersona. Viņš neko turbūt daudz tajā varbūt arī nav iedziļinājies. Sakiet, vai nedzemdējušām sievietēm šis risks veselības ir lielāks kā dzemdējušām? Jā, speciālisti tā uzskata. Es neesmu speciālists šajā jomā, tāpēc man nav citas izvēles, kā uzticēties speciālistiem. Vispirms ir jāpierāda metodes nekaitīgums, tad es viņu varu pieļaut. Ir lielākie riski jaunam, kaut kur ap 24 gadi nedzemdējušām sievietēm ir riski saslimt ar krūts vēzi. Lai šīs ginekoloģis, kuras izdara šīs ošu un izņemšanas parakstās, es apakšā parakstīs Anna Ilze Petrova pie savu bērnu un mazbērnu dzīvības zvēru, ka tas nekārtīgs sievietei. Lūdzu! Tomēr tā ir būtiska starpība, vai sievietei jau ir bērni, un viņa jau ir dzīvē šos lēmumus pieņēmusi, un viņa jau ir ģimene, un viņa ir bērni, vai sievietei tas ir risks vispār nekad dzīvē vairāk neredzēt pašas dzemdētas bērnus. Ja viņa apzinā šo risku, un ja viņa negrib bērnus, tas nozīmē, ka viņai nav vispār iespēja. Ziniet, arī tad, kad es redzēju tās jaunās meitenes, kas šeit piketēja pagājušajā ceturtdienā pie Saeimas, faktiski skolnieces, vēl lielā vairumā tikai skolnieces. Ja. Es tur neredzēju sievietes, kuras jau ir nobriedušas, vai tiešām sievietes, kurām jau ir bērni. Tas man rada vēl lielākas bažas. Nav neviena data vai pierādījuma, kas jebkādā veidā jaunas meitenes padarīt īpašākas par sievietēm. Tur pie tam nav likuma normā teiks jaunas meitenes, teiks nedzemdējušas sievietes. Un nedzemdējušas sieviete arī varbūt Latvijā 35 gadus veca sieviete, kurai tā ir izvēle, ka viņa varbūt negrib būt māmiņa. Tas nozīmē, ar šādu aizliegumu arī šī sievietē mēs pasakam, ka viņa nevar būt šī donora. Pat Saeimā tiek ievēlēts jaunākas sievietes par šo vecumu, un viņas var lemt par šo valsti. Apgalvot, ka viņas nespēja lemt pašas par sevi, ir vismaz nekorekti. Man grūti iedomāties, kāpēc kritērijs autonomai rīcībai vai cilvēka rīcības spējai varētu būt tas, vai cilvēks ir vai nav dzemdējis bērnu. Šobrīd likumdevēja pienākums ir pierādīt, ka šādi riski pastāv. Likumdevējs to šobrīd nav pierādījis, jo nevienos likumprojektu dokumentos nav atrodams neviens pats pētījums. Un mēs vēlamies vadīsimies pēc šā apsvērām, tad mēs atkal varam, mums nāksies atlikt ļoti daudz lietas, tāpēc, ka viskaut kas daudz, kas nav pierādīts. Kādi riski. Turklāt ir daudz parādības, kuras ir atļautas un kurām ir zināma risks smēķēšana. Izraisa daudz un dažādas saslimšanas, lai skaitā dažādas audzēja. Grūti iedomāties, ka tie varētu būt vienkārši aktīvi pilsoņi, kur varētu izstrādāt šīs normas. Tur būtu jārunā filozofiem, ētiķiem, mediķiem, embriologiem, demogrāfiem un liekot visiem kopā to puzli, būtu jāsaprot, kā vislabāk mūsu mazajā Latvijā ar tik maz iedzīvotāju skaitu mums ir jāveido šīs visi šie jautājumi, kas saistīti ar ārpus ķermeņa apaugļošanas tehnoloģijām. Šādi gadījumi arī ir, to parāda starptautiska pētījuma, tomēr, lai mazinātu šo risku un lai regulētu ulšu un donēšanu, tiek lietot citi instrumenti, nevis sieviešu ierobežošanu pēc kritērija, vai viņa ir vai nav dzemdējis bērnu. Mūsu ārstu pienākums ir apzināt, saprast, vai viņas ir mūsu pietiekami labi saprastušas un viņas apzinās savu soli. Jā, vai viņi saprot, kā viņi iesiet cauri. Man
varu pilnīgi droši apgalvot, ka visas no šīm 20 sievietēm ir apzinājušās šo savu soli, neatkarīgi no tā, vai viņas ir bijušas māmiņas vai nav. Pētījumā, kas tika veikts 11 Eiropas valstīs 11. un 12. gadā, kurā tika aptaujāts vairāk kā 1400 cilšuma donoras, tika secināts, ka vidējais cilšuma donora vecums ir 27,4 gadi. No tām pusei bija algots darbs, tikai 15% bija studentes, savukārt no viņām 48% ziedoja lošumus tīra altruismu pēc, tikai 10,8% finansiāla apsvēruma dēļ un 40% altruismu un citu kombinētu motīvu dēļ. Man liekas, ka sievietes briedums nekādā veidā nav saistīts ar tā, šis altruistiskais briedums nekādā veidā nav saistīts ar dzemdēšanu. Vidīs, ka ļoti pateikt, ko tas nozīmē. Tas tā kā kaut kā tā, labi, mēs varam teikt, ka tikai precēt cilvēki ir saprast, ko nozīmē precēties vai ko nozīmē laulība. Un no tā taču mēs neizriet, ka mēs teiksim, ka tie cilvēki, kas nav precējušies, viņi nevar precēties. Vai ne? Ginekologi tika aicināti kā eksperti šajā diskusijā un bija ārkārtīgi grūti nodefinēt šo robežu, kurā mums ir jāizstāv sievietes reproduktīvā veselība, domājot par viņu, par viņas nākotni, par viņas lēmumiem un respektējot viņas lēmumus. Un ļoti grūti bija arī atrast šo likumisko normu. Ja mēs spētu izsekot olšūnu donēšanai kā limitētam, ļoti ierobežotam procesam, un ja šī olšūnu donēšana būtu patiešām altruistiska, es domāju, ka sarežģījumi nebūtu. Bet te mēs vēl vienreiz atgriežamies tajā pagātnē, kas ir 2004. Gads, 1. Janvārs, ar kuru bija jāstājās spēkā vienotajam donoru reģistram. Ja visi Latvijā donori, kas dziedo savas dzimumšūnas, būtu fiksēti vienotā reģistrā, mums nebūtu šīs diskusijas šodien. Brīvā valstī jebkuram ierobežojumam jābūt labi pamatotam. Šeit šādu pamatojumu nav. Šis likumprojekts ir pretrunā cilvēktiesību normām, Latvijas aizstošajām cilvēktiesību normām. Tas diezgan bieži noklusēts šī likuma sakarā ir, ja es nemaldos, tad likums paredz arī, tad grozījumi paredz atļauju importēt olšūnas. Protams, mēs ar vienu roku sakam, ka mēs varam tagad importēt, ar otru mēs citā pantā mēs uzliekam ierobežojumu tām olšūnām, kas nāk no šeienes. Kas nozīmē, tad vai liek uzdot jautājumu, tad kurš grasās importēt tās olšūnas, vai ne? Nekad nav bijuši tik daudz nepamatoti, muļķīgi, tumsonīgi argumenti, kur tiek pasniegt kā vienīgā patiesība un netiek meklēti pētījumi, pieredzes, nav diskusijas. Tas ir šis laiks.